Ņujorkas zvērināto tiesa atzinusi Donaldu Trumpu par vainīgu visos 34 apsūdzības punktos prāvā par nelikumībām klusēšanas naudas maksāšanā porno aktrisai Stormijai Danielsai ar sava toreizējā advokāta Maikla Koena starpniecību. Trumps atzīts par vainīgu biznesa dokumentu viltošanā, lai atlīdzinātu Koenam par 130 tūkstošu dolāru maksājumu Danielsai. Pirms sprieduma pasludināšanas zvērinātie pēdējo dienu laikā apspriedās apmēram 9 stundas. Kad spriedumu tiesā nolasīja, Trumps sēdēja ar akmens seju stoisks un skatījās uz leju. Teorētiski Trumpam var piespriest cietumsodu līdz 4 gadiem par katru apsūdzības punktu. Taču maz ticams, ka eksprezidentam draud reāla brīvības atņemšana, ņemot vērā, ka viņš agrāk nav bijis notiesāts. Eksperti prognozē, ka ticamāks ir nosacīts vai naudas sots. Tāpat iespējams arī mājas arests. Next will be sentencing. Nākamais būs sots. Tiesnesis saņems ziņojumu pirms sprieduma. Tas viss jāpaveic gada laikā, un visticamāk, Trumpa kungs saņems ar brīvības atņemšanu nesaistītu termiņu, iespējams, naudas sodu. Pats Trumps sacījis, īstais spriedums būs prezidenta vēlēšanu rezultāti. Tas bija apkaunojums. Tas bija viltots tiesas process, ko veica tiesnesis, kurš bija korumpēts. Tā bija viltota tiesa, apkaunojums. Ņujorkas tiesnesim Juanam Merčanam tagad būs jāpieņem lēmums par sodu, kas piemērojams Trumpam. Spriedumu paziņošana gaidāma 11. jūlijā. Tas nozīmē, ka Trumps savu likteni uzzinās tikai dažas dienas pirms Republikāņu partijas kongresa, kurā paredzēts viņu izvirzīt kā partijas kandidātu prezidenta amatam. Paula Koškina, Latvijas televīzija.